privatizēti partneri. Ievēlēšana jaunajā amatā. Priecājamies, ka mūsu sadarbība gan bija tad, kad jūs vēl bijāt iepriekšējā amatā. Tagad jau pēc nelielu laiku mēs esam piekoņojies jaunā kvalitātē. Un mēs esam sagatavojuši tādu nelielu ceļu maizi, jo veselu mēnesi Latvijas iedzīvotāji varēja rakstīt savu novēlējumu Republikas 10. Saimai, ko viņi gaida no Saimas, kādi ir pirmie darbi, kādi galvenie akcentuāli. Viss sarakstīts, viss ir iepakots. Un tagad jūs no pamatdarba brīvajā laikā varēsiet lasīt un uzzināt, ko cilvēki domā. Un kas ir pozitīvais, šajā gadījumā es tiešām biju pārsteigts, ka cilvēki domā, lai arī domā reizēm ļoti bargi, bet vismaz nepieklājības rakstīts netika. Laikā viņi jūt, ka Saimas priekšsēdētāji būs sieviete un ka tā nedrīkst uzvesties. Tā kā mēs jau kāds lietām, mēs pavadrēs to klāt, tā tam visam. Mums ir tikai viena teikuma pateikt par šī zīmīgā protesta bildi, kas mums ir tās kārtiņas virsū. Es laikam atgādina Pēteri, ka varētu būt arī Soli Tāboltiņa, un arī kādreiz bijusi kopā ar mums protestējas pret nasiņu špeču. Paldies! Es arī gribu teikt, ka katrā ziņā es atbildēju par sadarbību ar partneriem iepriekšējā parlamentā. Un tas memorandums, manuprāt, tā ir ļoti laba lieta, kas pagājušajā parlamentā tika padarīts parlaments atklātāks. Un arī savās pirmās intervijās var jums apliecināt to, kas ir jāsaglabā tā, tas ir jāpaplašina. Būs fórums, maijā būs, bet ikdienas darbs ir ne tikai fórumā vienreiz gadā, bet lai vismaz tiktu uzklausīt cilvēku, lai viņiem šeit ir iespēja nākt uzklausīt, jo pretējā gadījumā tad var iestāties tās bildes atkal. Un es, protams, arī es priecājos par to, ka tautai ir šobrīd tiesības atlaist parlamentu, un tikai no mums, kā mēs strādāsim, būs atkarīgs, vai mēs būsim vienā pusē, vai cilvēki nāks ārā un prasīs, ka viņi grib jaunu Saimu. Tā kā noteikti, bet es domāju, ka mēs vēl varētu arī pārunāt. Uzņēmējiem ļoti nepieciešama tā sagatavotība, lai viņi zinātu, kā nākošā gadā viņi varēs strādāt, kāda būs nodotne. Man, ka to ik viens grib zināt, un tas ir pirmais un svarīgākais, kas šobrīd ir darāms, un ir svarīgi, lai to zina arī šeit parlaments, lai var runāt, lai var sarunāties, lai kaut kādas lietas tomēr ir.